Atšķirība no Edgara, es maz ko saprotu meitenēs. Gandrīz pat kā mašīnās, es tos redzēju uz ielām, bet es nekad nebiju pie stūrs. Bet šis vairs mēs jau jūtu, mums ļoti smieklīgi. Mērķi atklāja un paziņoja, ka īstenībā pat maziem bērniem ir seksuālas tendences. Ja? Un pat mazie bērni var masturbēt, un tikai par 10 eiro. Pēc šo es varu dot kontaktus, kādu interesē. Igaunu avīzē lasīju, ka Igaunu robežā aizturē bēgļu ģimeni no Afrikas. Afrikāņus. Un viņi saka skaidrot, nu lūdzu, nē, nesūtiet mums atpakaļ, mēs bēgām no sliktiem ekonomiskām apstākļiem, no valdības vienaldzības. Tikai viņi teica, nē, aizsūt viņus atpakaļ uz Latviju. Cilvēku tirdzniecība ir ļoti slikta lieta, ļoti liela problēma ar to, protams, ir ļoti, ļoti augstas cenas, ļoti grūti nopirkt normāli cilvēku. Daži saka, ka, es savu iepriekšēju dzīvi bija tur Napoleons, es biju tur Cēzara. Cēzara salāti. Es savu iepriekšēju dzīvi pat nebiju arī cilvēks, es biju vienkārši pankūkā. Bet es par to necēpos. Lasīja ziņās, ka biežais Ļeningrāda muzikālā grupas mūziķis nopirka BMW speciālu mašīnu un lai palīdzētu krievu mašīnām to noteicināt. Ja? Viņš noteicināja savu BMW, paņem to, kas palika, pārdeva to un nopirka krievu mašīnu. Es zinu, nekas lācim patīk. LMT reklamēja, piedāvā jaunu mājas kameru, video kameru novērošanu. Es to nopirku un man ļoti patīk. Tas ļoti labi strādā. Tagad galvenais, lai par to neuzzinātu manā seksīgā kaimiņa. Jā, es drīz beigšu nekas. Bangladeši tiks sacēts gabalos grāmatu izdevējus cilvēkus. Man liekas, tā bija viņa vaina, jo viņam nevajadzēja publicēt grāmatu ar nosaukumu. Man nav iespējams sacēst gabalos. Nē, kas ir jau vēlas saprot. Nav gais, smažu pēc krāsu. Meitenes, kas notiek ar meitenēm? Viņas grib, lai es maksātu par ēdienu, es maksātu par trolejbusu. Jā, vai nē, puiši man saprot. Un pēc tam viņa vēl grib seks, kas notiek? Nē, seks pieturēšu sev. Paldies, visu. Es dzirdētu vienīgais piena produkts, kas nesātu pienu. Bez piens. Jūs to saprat, es esmu tik laimīgs. Eiro valoda nozāga no mūsu valsts savu to mūsu. Pagaidiet, es neplēdzu. Tātad šis... No, eiro nozāga valstu identitāti. Jā! Vai nē? Man liekas, ir jāatgriežās pie rubļiem.
Dievu jūtas. Putins nav tik populārs pēdējo laiku, un viņa draugi, viņa paziņas, saka viņam, tu neesi tik populārs, veiksmi tev, tur nākošās vēlēšanas, tev stēvēt vajadzīga veiksma. Un Putins saka, veiksma, man nav vajadzīga jūsu veiksma, es esmu Putins, es pats taisu savus vēlēšanas rezultātus. Viņš ir pēc gribēja pateikt veiksmu, bet pateica, ko man cita smieklīgi. Zinātnīgi atklāja, kāpēc tieši jūra ir tik zila. Jā. Un nav pārsteigums, kā viņi to atklāja jūras dibenā. Zils dibens. Jē. Ja baznīca negrib, lai cilvēki masturbētu, kāpēc Jēzus ir tik seksīgs? O jā, viņš ir gandrīz kāls un asiņais. Man veikalā piedāvāja uztaisīt draugu kārti, es sateicos. Es teicu, man nevajadzīk draugu kārti, jo es tāpat atceros, kur visi mani draugi ir aprakti. Vesels nesen pastāstīja man, kāpēc tieši 50 cent izvēlēs ar tādu vārdu 50 centi. Viņš teica, tāpēc, ka 50 centi ir tas, cik viņš maksātu, ka vērus. Nē, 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 nē